Kādā naktī divi zagļi sadomājuši zakt zirgu. Aizgājuši pie vienām mājām, kur kārtīgs saimnieks un kuram zirgi, nu kā barokļi. Abi divi atnāk, tūlīt iestali iekšā, bet tad tā nelaime. Nakts gaiša kā dienā, jo mēness pilns un spīd pa visu pagalmu. Tā. Izmēģinājušies tā un no vienas puses, no otras puses, bet nu netiek tam stallim klāt. Ko darīt? Vienam iešaujas prātā tāda doma. Vajag to mēnesi nogāst nost, un tad mēs varēsim brīvi strādāt. Otrs saka, tā. Nu, kā mums tas atrāk neierāc prātā? Tā, labi, tu paliec šeit, es došos uz mājām pēc punduļa, nu, kur iegās to mēnesi iekšā. Otrs tikmēr aiziet sadabūt garu kārti, slapstās lēnām, lēnām, uzkāpj augšā uz rijas jumta. Jā, apā, jā, tikmēr jau otrs ir klāt, jā. Atkal uzrāpjas, tā stabilāk. O, tagad labi. Uzkāpj augšā uz rīs jumta un mēģina to mēnesi aizsniegt. Stiepjas, stiepjas, sniedzās, sniedzās. Nekādīgi nevar aizsniegt. Un tas, kas lejā, tas saka, nu, bet palic, palic uz augšu. Nu, tas lec un lec un... Un pēkšņi krīt un tenteru tenteriem tieši virsū uz tā punduļa. Uzkrīt uz punduļa, tas uz pusēm pušu. Viss, otrs pienāk klāt, skatās, tas pirmais guļ augšpēdu. Pa galam, sprandu atlauzis, tikai mute vaļā, zobiņi spīd pret mēnesi. Tas pirmais skatās, domā, ka viņš... Smējās un nopietni saka, irksi vai neirksi, puspundeļa būs jāmaksā.